Ābols pamatot tiek uzskatīts par vērtīgāko augli. Protams, arī citos augļos ir daudz dažādu vērtīgu lietu, bet tieši ābolā ir visveiksmīgākā šo ļoti derīgo vielu kombinācija. Un, protams, visvērtīgākais ir tas ābols, kas ir uzaudzis pašu dārzā. Bet, ja mēs to ābolu ēdam no zemes, kā to dara bērni, mēs varam iedzīvoties pavisam delikātā problēmā. Labrīt, dzīvītas skatītāji! Funkcionālajie gremošanas traucējumi ir nelaime, kas ir skārusi diezgan daudzus mūsu Latvijas iedzīvotājus. Un, protams, tas ir rezultāts tam, ka mēs esam stresā mūžīgi, ļoti daudz strādājam, diezgan viegliprātīgi izturamies arī dzen pret pārtiku, ko lietojam. Rezultātā ir nepatīkami sarežģījumi, pēc tam arī dzen jau sāpes. Kā tikt ar to visu galā? Un ko darīt, lai nenonāk līdz šādam rezultātam, par to mēs šodien arī dzen runāsim. Un šodien studijā kopā ar mani ir viens no pazīstamākajiem Latvijas gastroenterologiem, Hosams Abumeri. Labrīt! Labrīt! Sakiet lūdzu, kā lai izvairās no tām lietām, par kurām es runāju? Tātad no trakā dzīvesveida, no stresa, no tā, ka mēs īpaši neskatāmies, ko mēs ēdam. Man liekas, tas jautājums ir ļoti grūts, jo neviens nevar izvairīties no trako dzīvesveida īpaši. Mūsu dzīvi patreiz, jo faktiski funkcionāls traucējums Kungizāna traktā, tas jau ir ļoti sen un nekas nav jauns un katram no mums, Latvijas iedzīvotājā, visticamāk, kādreiz bija, ja nebija būs varbūt kaut kādi simptomi, kas saistīti ar dzīvesveidu, ar ēšanas paradumus, ar stresu. Vai tā ir patiesība, ka Latvijā cilvēki it kā nepievērš uzmanību tieši konkrēti zarnu trakta kaut kādām niansēm vai teiksim, signāliem, jo visiem jau liekas, nu tas jau tur tas nebūs, ar mani nenotiks, nu tur drusku kaut kas un tas nekas nav. Jo ir tas teiciens par to, ka vispirms veselība veidojas tieši šajā te zarnu traktā. Protams, es domāju, ka tā ir raksturīgi vīrieši. Vīrieši vienmēr domā, ka nu kā vedra pūš, ej, staigāju, mašīna neviens nav, tā kā visu to lēdam ārā, viss kārtībā. Vai arī ir atraugas, nu, ja viņš arī viens pats, tā to var, bet sievieti ir vienmēr pēc būtībā ir tāds cilvēks, kas sako līdzi un nepatīk, ka viņi sēž vai spiež vai viņi kauns, ka kur tād plākus sēdēt cilvēki, piemēram, liela zāle un sāk, piemēram, skāli dzirdēt, kas notiks Kungizāna traktdarbības, nu, piemēram, peristaltika un tā tālāk. Kas ir tas process, kas tur, nu, ne gari medicīniski uz visu traktā? Es nerunāšu medicīnu, runāsim par to, par mums ir Kungizāna trakts sākas šeit mutē. Tas nozīmē, ja mēs skatīsim uz muti, mums ir zobus daudz, un vienam ir tiešām ir funkcijas. Jā. Jo, diemžēl, daudz cilvēku ikdien dzīve, viņi domā, tā zobas nav vajadzīgi. Vienam nav laika paņem ēdi un ātri pa 5 minūtes norē visu čašlīgu tāds gabaliņš, piemēram, tomāti, gurkīti un tā tālāk. Un viņš domā, kā? Nu kungi tur ir zobas, kungi tur ne, tur ir kungi skābas, ir dažādi hormoni, kas palīdzēs šī ēdiens savākt kopā ar dažādiem hormoniem un sūtīt tālāk, kur uz tievazāna. Tur ir ļoti svarīgi, ka tur notik sukšanas. Tā kā mēs, ko mēs ēdam, visi svarīgi produkti, elementi, vitamīni, dzels un visi, kas tur ir vajadzīgi mūsu organizmu, vajag izsūt tievazāna. Tādā gadījumā, jā, tā produkti ir lieli, un tievazāna ir mazi histologiski, ir mazi mikrovili, tādi mazāk mikroskopiski nekā mūsu, piemēram, diametra mati, jā, viens matus. Līdz ar to noteikti šī produkta tik labi netik izsūts, un daļēji no tā produkta, ar visi aizkungi dziezeres fermentus, kas izdalīt, ar žulte skābes, kas izdalīt, ar visi tā sekrīti, kas notik, tik labi nesagramot. Un, protams, dabiskā veidā aiziet uz resnazāna, es saukšu tā resnazāna, lai cilvēks saprotu, ir kanalizācija. Un tur atrodas armija. Ir armijāts tievazāna vai arī resnazāna, tā saucamā, ko mēs šodien arī runāsim visticamāk, tā ir labas baktīrijas vai mikroflora. Ja gadījumā daži produkti tik labi nesagramot, šī mikroflora, organizma pats pa sevi nesaprot, kas notika, kāpēc šī produkta atrodas šeit. Ne, nav jābūt. Jā. Līdz ar to sāk tā saucamā vedra pūšanas un gāzi izdalīšana.
ja cilvēki ikdienas dzīvi ēd mazāk un neregulārāk un pēkšņi parādīs kaut kādu pasākumu, lielas dienas, Ziemassvētki, mums ir daudz Latvijā ir vārdas dienas un dzimšanas dienas. Par to runā. Sanāk, ka cilvēki tā diena ēd nenormāli un visu laiku bez pārtraukuma. Rezultātā kungi zāna trakta, sakot ar kungi, sakot ar visi fermenti, kas ir izdalīti cieklas, sakot arī ar aizkungi dziezeres. Viņi nav gatavi sagremot tik lieli un dažādi produkti, taukaini, smagi ēdieni, protams. Rezultātā ir atraugas, varbūt dedzināšana, smaguma sajūta, varbūt caurija, varbūt vederpūšanas un tā tālāk. Labās sliktās baktērijas. Tā ir probiotiks. Tā, par to, ko es teicu, tā ir ārmijā, tas ir labas baktērijas, labas mikrofloras un tā ir tā saucama šobrīd probiotika, kopš 90. Gadā sāk ražot Amerikā, pasaulē, ir akceptēt dažādi preparāti. Šī probiotiks, viņi ir divas grupas, tā ir laktobacillus un bifidobakterijas. Šī ir ļoti labi izmantot vairākas, piemēram, vairākas vietas. Manuprāt, viens, ja cilvēki ir tāds sudzības, tas nedaudz var palīdzēt samazināt vederpūšanas, sagramot ēdienas, vai arī problēma ar imunitāti. Jo jūs teicat, ka imunitāte sākas zarnā, jo visi svarīgi vitamīni un visas lietas tiek izsūtas tie vazāna, kam mēs runājam. Tas nozīmē, ja tā sistēma ir kaut kādas problēmas, tā imunitāte ir ļoti švaka un rezultāti cilvēki parādīt citas slimības. Tāpēc probiotika var lietot 3-4 reizes gadā. Ja arī cilvēki nav nekādas sudzības, pastiprināt savu imunitāti, īpaši pie sezonu mainas, piemēram. Ja cilvēki tiešām ir stress pastāvīgi, ja cilvēki ir problēma kungi zāna traktā. Paldies jums par sarunu. Man studijā ir vēl viena viešņa, aktrise Māra Mennika, kura regulāri ceļo no Valmieras uz Rīgu. Un, kā jau mēs zinām, šī ir profesija, kurā nākās diezgan pagrēkot pret sevi. Es domāju tieši ēšanu. Un tamdēļ es ar viņu šodien parunāšos par... Māra, labrīt! Labrīt! Tagad, ko tu te veido man izstāst, lūdzu? Es taisu ļoti veselīgus salātiņus. Ķīnas kāposts, gurķis, tomāts, dillīti, lociņi varbūt dažkārt. Nu, pagrēkoju dažkārt ar vegetu ja, vai tur sāli, bet pamat, tas ir tā mazāk. Bet un tīrkultūra. Tīrkultūra un bišku krējums klāt. Un tas to visu sajauc, to pat arī man meita lielā, kurai 12 gadu pataisa. Ļoti garšīgi salāti, ļoti ātri uztaisām. Un Forši tādi. Veselīgi. Un tā viss. Paldies tev par šiem vārdiem. Veselīgi. Jā, tieši tā. Bet labi, nu, režīms ir režīms. To mēs ļoti labi zinām. Tu pietiekoši daudz braukā. Noteikti, ka Rīga Valmiera filmēšana izrādes režīms principā... Briesmīgs režīms. Briesmīgs režīms. Jā. Nu jā, domāt, ka varētu es teikt, ka es dzīvoju veselīgi, tā nemaz nav. Tas, ko mēs runājām ar ārstu, attiecās arī dzen uz tevi. Protams. Attiecās. Protams, lielā mērā, jā. Un man tā ir problēma, es nezinu, kā atrisināt šo. Tu nezinu, kā atrisināt. Nu, es zinu, ka nemainīsies dzīves ritms, tas jau nemainīsies. Nekādā veidā. Tas nemainīsies noteikti, protams. Tas ir skaidrs. Bieži vien ir tā, ka tu pusdienu neko vispār neēd, tev nav laika paēst. Bet tā, ka ir otra galība, kad pram, ir brīvdiena, tad tu tikai visu laiku ēd. Bet man ir vēl viens tāds viens mazais tā kā noslēpumiņš, ja tā var nosaukt. Es iepazinos ar vienu puisi, var jāsaka vīrieti, jā, vārdā Uldis. Mēs kopā Labākajos ar viņu... gados. Jā, un mēs kopā ar viņu piedalāmies Amigo reklāmā. Arī mans Amigo vīrs. Mans Amigo vīrs, kā izrādās, man pastāstīja par vienu brīnišķīgu līdzekli. Tas ir tāds Lacto 7, kur ir... Nu, viņš attīra, viņa tā, es nemāku izstāstīt, tā kā noteikti Uldis to izdarīs. Jā, bet tas ir tāds neliels glābiņš, kas sakārto, es saprotu, to zarnu mikroflora un vispārējo. Bērniem nepatīk rīta tabletes. Jā, nu nedrīkst arī. Un tam palīdz... Jā. Un kafijas dzirna viņās vienā cukot var tās tabletītes atšičičiči, sataisīt smalku pulverīti. Un tad es varu jebkur, es varu tīrkultūrā, es varu jogurtā, jebkur. Šajos salātos. Un viņi pat nenojauš, ko es viņiem iebaroju. Māra, tu turpini gatavot salātes, es iešu parunāties ar Lūdzu. Labrīt! Labrīt! Mums studijā ir Uldis Ozols, Vitabalants pārstāvniecības Latvijā vadītājs. Uldi, kas ir Lacto 7? Lacto 7 ir septiņu pienskābu baktēriju celmi plus šķidrvielu inulīns un plus D vitamīns. Ko tas nozīmē? Tad pienskābās baktērijas, kā jau dakteris stāstīja, bifidobakterijas, laktobakterijas, viņas savukārt regulē zarnu traktu darbību. Tas ir nepieciešams cilvēkam vitāli. Savukārt šķidrvielu inulīns,
Tā ir tā barota, par ko arī dakteris jau paspēja pastāstīt, kas baro šīs pienskābās baktērijas. Un attiecīgi un palīdz pienskābām baktērijām pieķerties zarnu traktā pie, tad, pie sieniņām un tur dzīvo laimīgi tajā inulīnā, jā, barojās un principā veic visus labos darbus, kas cilvēkam vajadzīgs. Savukārt D vitamīns mums ir nepieciešams priekš tā, lai cilvēkiem būtu tad, veicināt viņu imunosistēmu. Kur tas tiek ražots? Pienskābās baktērijas, praktiski viņu izcelsmes valsts ir Kanāda. Savukārt pašu Lacto 7, teiksim tā, liek kopā. Liek kopā Somijā. Somijā ir Vitabalans rūpnīca, tā ir zāļu rūpnīca, tā ir tāda pievienotā vērtība, ka Somijas kvalitāte nāk. Kādas ir šī konkrētā produktu priekšrocības? Nu, ja mēs salīdzinām vēl ar pārējiem tirgu esošiem. Septiņas pienskābās baktērijas. Skaidrs, tātad bifidobaktērijas, laktobaktērijas. Viss ir ļoti jauki. Ērti lietojams. Īstenībā garšīgas. Viena no galvenajām lietām ir šis speciāli patentētais bioapvalks, kurš ir, iedomājieties, ja tur iekšā ir miljards baktērija, ja, tad katrai baktērijai ir savs apvalks. Speciāls patentēts apvalks, šo apvalku neietekmē kuņģa sula. Baktērijas nonāk taisnajā zarnā. Taisnajā zarnā mainās vide no skābas uz neitrālu, tur šis apvalks izšķīst. Un sanāk tā, ka baktērijas veiksmīgi nokļūst taisnajā zarnā, tur ir viņu inulīns, kas tātad baro viņas, kur viņas dzīvo, un viņas var pildīt veiksmīgi savu funkciju, kā viņas ir paredzētas. Tad armija strādā tur. Armija tur strādā. Pateicoties šim apvalkam, jā. Vēl viena lieta, jūs labās lietas, es aizbīstu pēc cena tomēr. Es tagad nesaukšu varbūt kongresu, bet tomēr viņi ir, es teiktu, demokrātiska. Pārtīks veikalos ir pietiekoši daudz produktu, manuprāt, tagad, kur ir rakstīts klāt, ka tur ir probiotiķi. Jūsu viedoklis, salīdzinot, teiksim, ar Lacto 7 un tur. Tad ir tā, ka šīs baktērijas savukārt, ko mēs veikalā nopērkam, viņas nav tādos, ja tas ir... Apvalkos, jā, tas, protams, viņas tur ir, zināms daudzums. Cilvēks viņu apēd, lieto, bet tā varbūt nevisai tā labākā lieta ir tā, ka tur jau ļoti daudz aiziet bojā kuņģa sulas darbības rezultātā. Nu, kuņģi aiziet bojā šīs baktērijas. Un kaut kāda daļa jau, protams, nokļūst tur, kur viņai ir jānokļūst. Bet tomēr atgriezties gribas pie tā, ka ir jālietot tomēr tie produkti, kas tam ir paredzēti, ja mēs gribam tiešām uzlabot, nu, kaut ko sakārtot savu veselību. Ko vēl satura Lacto 7? Nu, ir tā, nu, galvenās lietas jau es nosaucu, pienskābās baktērijas, ja, tur attiecīgi inulīnu un D vitamīnu. Es drīzāk gribētu pārfrāzēt šo jautājumu savādāk, ko nesatur Lacto 7. Un Lacto 7 nesatur glutēnu, cukuru un laktozi. Mēs zinām, ka ir ļoti daudz cilvēki, ne tikai Latvijā, arī pasaulē, tad kas slimo ar cukuru diabētu, un šiem cilvēkiem ir ļoti svarīgi, šīs, nu, viņam jāskatās, ko viņi lieto. Tagad mēs uzklausīsim profesoru Danilānu un viņa viedoklī par zarnu traktu. Sakārto to, kas izjūtas. Istenībā to, kas izjūtas. Piemēram, nu, vīrusus tur vandījās un labās baktērijas padauzīja, citas lielākā daudzumā, citas izturīgākas varēja turēties pret tā vīrusa brukumiem. Nu, tur tāda kaut kāds tāds pajucis kaujas lauks. Nu, palīdz sakārtot to atkal tā kā vajadzīgu, visu to zarnu mikrofloru, baktērijas smuki sastāv sadēstīt atpakaļ. Tu arī esbeidzot mums piebiedrojusies, un tavi gardie salātiņi arī mums ir uz galda. Saki, man ir tāds jancīgs jautājums tev. Kad tu viņus gatavo un kad tu viņus ēd? Naktī. Naktī. Iznīcinoši. Pēc izrādes, kad es atgriežos un kad ļoti gribas ēst. Man nav tā, ka es tur baidos ēst normāli ēdienu, ja es neēdu tikai griķus un tā. tikai griķus tu neēdi. Bet naktī es varbūt tomēr nedaudz jāpažēlo tomēr arī savus organismus, jo tā ir daudz cietas emocionāli un visādu citos veidos. Un tad es uztaisu lielu bļodu ar šiem salātiem un es ēdu, cik gribu. Un kādos gadījumos jūs ieteiktu lietot šo preparātu? Principā, nu, mēs iesakam, nu, kādu laiku arī ikdienā var lietot, ja, nu, zinām, periodu. Tad pie ceļojumiem, nu, ceļojuma laikā, jo tad notiek dažādas izmaiņas ēdienkartē, pie dažādām zarnu traktu, nu, problēmām, ja. Noteikti pēc antibiotika lietošanas, bet pēc antibiotika lietošanas, jo kā mēs saprotam, tomēr tautā ir iegājies, kad mēģina lietot paralēli ar antibiotikām, tomēr tas būtu jādara pēc antibiotika kursa, tas tomēr būtu pareizāk.
Protams, arī mēs lietojam lakto saviem, tā kā teica dakters, tad mēs pat daudz, nu, visos svētkos, ja, mēs pat daudz uzliekam slodzi, pārēdamies. Paldies jums par sarunu. Es nevēlos atkārtot visu to, ko teica gan profesors, gan arī dzen gastroenterologs, gan arī dzen jūs abi, protams, par šīm lietām. Bet galvenais, ko es gribētu piebilst, saudzējiet lūdzu paši sevi. Abolos esošajiem fenoliem ir divkārša iedarbība uz holesterīna līmeni asinīs. Tie pazemina tā sauktā sliktā holesterīna līmeni un paaugstina labā holesterīna līmeni. Bet ko nu par āboliem? Skatīsimies, ko sagatavojuši man kolēģi. No bērnības ik viens cilvēks tiek radināts pie higiēnas. Regulāri mazgāt rokas, neēst netīrus augļus, lai parazīt oliņas, kas mājo mums visapkārt, nenonāktu mutē. Parasti cenšas šīs lietas ievērot, pret nevēlamiem vēdera viesiem viņiem palīdz cīnīties arī imūnsistēma. Savādāk ir ar bērniem. Helmintozes ir slimība grupa, ko ierozina parazītiskie tārpi. Un visiem ir kopīgs tas, ka to dzīvesveids ir parazītisks. Termins parazītus no grieķu valodas nozīmē ēšana pie cita galda. Biežākā mūsu klimatiskajā joslā sastopamās helmintozes ir askaridoze, ko izraisa cērms, un enterobioze, ko izraisa spalīši. Klasiski grāmatā rakstīts, ka tur cilvēks naktī guļ un griež zobus. Ne jau vienmēr jābūt tam simptomam, ka tur kaut kas kas anālās atveres rajonā. Cilvēkam var būt neviena simptoma. Un šī analīze tiek atrasta un problēma kā tāda pastāv. Tas nozīmē, ka nevienmēr simptomi būs, ja cilvēkam šis parazīts vēderā ir. Tad ir varbūtība, ka cilvēks ilgstoši savu sklepo, ja bērns ilgstoši savu sklepo. Un, teiksim, ir izslēgts visas citas problēmas. Ir izslēgts, teiksim, kaut kādi saaugstēšanās, bronhīti, plaukarsoņi, tuberkulose, vispāries. Un pēkšņi ārstam ienāk prātā, viņš varētu pārbaudīt uz parazītiem. Pārbaudi tiešām atrod tur zarnu parazītus, tos pašas palīšas, un izrādās, ka tas ir viens no faktoriem, kas alerģizē organismu, kādēļ bērnam ir kleps. Ja bērniņš ar spalīšiem nonāk bērndārs grupiņā, tad ļoti liela iespēja, ka, teiksim, ar šīm nenomazgajātajām rociņām viņš var aplipināt visu savu grupiņu, kā tas visbiežāk arī notiek. Tas nozīmē, viens galējām palaists un neizārstēts bērns var aiz sevis atstāt ļoti daudz inficētus citus bērniņus. Principā, jebkurš zarnu parazīts nomāja mūsu imunitāti, jo organisms pret viņiem vienmēr mēģinās cīnīties. Franču zāļu ražotāju kompānija Inotech International piedāvā medikamentu Helmintox. Helmintox ir vienkārši netoksisks medikaments, kurš palīdz pie spalīšiem un cērmēm. Tā aktīvā viela ir pirantels. Pirantels darbojas uz helminta muskulatūru, to paralizējot, un tādā veidā helmints tiek izvadīts no organisma. Boliņā viņš nedarbojas, un tāpēc ir vajadzīga šī otrreizējā deva pie ārstēšanas. To var lietot gan mazi bērni, gan grūtniecis visā grūtniecības laikā. Devas bērniem līdz 6 gadu vecumam lieto suspensiju. Viena mērkarote atbilst 125 mg, un tas ir uz 10 kg viena mērkarote. Bērniem no 6 līdz 15 gadiem var izmantot gan suspensiju, gan arī tabletēto formu. 125 mg tablete uz 10 kg. Starp 10 uz pieduzē, jo viss ir dalāms. Pieaugušiem 250 mg tabletes vienā reizē dzer. Grūtniecēm ir tieši tāda pati deva kā pieaugušajiem. Jebkurā gadījumā, teiksim, vecākiem, protams, ir panika, ka tiek atrast šīs te retās saslimšanas. Ja tie ir parazīti, ir, piemēram, spalīši, ja, teiksim, cērmes, nu, ja būtu utis, tad pirmais arī vecāki uzreiz satraucās par sevi, kad, nu, viņiem anoteikti, ja bērniem tās zāles dod, tad es pie viena arī nodzeršu. No tā ir uzskata, ka pretparazītu zāles darbojas kā imunostimulātori, jo, teiksim, vienai daļai iedod šos preparātus. Pat tad, ja analīzes ir negatīvas, pēkšņi izrādās, ka paliek labāk, jo ar ļoti lielu varbūtību, ka analīzēs nevienmēr viņus atrod šos parazītus, un tas nozīmē, ja viņus izārstē, tad pacienta imunitāte tikai ceļās. Jauku dienu un veiksmīgu darba nedēļu. Tiekamies jau rīt!